Bet izmaiņas nodokļu sistēmā iespējams tikai tad, kad stabilizējusies inflācija. Tā šoreiz intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Rīta panorāma sacīja finanšu ministrs Arvils Ašarādens. Scenārijus iespējamajām izmaiņām sākus svētīt nodokļu politikas darba grupa, kurai šo mēnesi ar secinājumiem jāiepazīstina valdība. Uzņēmēji aicinājuši samazināt darba spēka nodokļus, tomēr, kā sacīja Ašarādens, tas varētu būt iespējams paceļot citus nodokļus. Konkrētus iespējamos scenārijus ministrs gan neatklāja. Mēs skatāmies, valsts nodokļu sloks ap iekasējumība ir zemāk nekā salīdzināmās valstīs. Vidēji līdzīgu veidu valstīs iekasējumība ir apmēram 32% no IKP, mums ir apmēram 30%. Nu, šajā brīdī, kad ir milzīgs pieprasījums pēc izmaksām, kā jūs teicāt, drošībā, nu, mēs nevaram būtiski samazināt tā teikt, nodokļu ieņēmumus. Vienlaikus Ašarādens uzsvēra, ka šogad izmaiņas nodokļu sistēmā nevajadzētu pieņemt, jo ir augsta inflācija, ko nevajadzētu citēju kurināt.